Uz 80. gadiem Cēsīs mēs rīkojām slavenos folk festivālus, kuri būtībā bija tādi atmodas tautas manifestācijas. Un kā Arvīds Ulmis atceros, toreiz pie mikrofona teicu Cēsu estrādē, lai visiem sarkanajiem karogiem tagad ir iet cauri baltā krāsa. Pasties, Arvīd, viss jau ir noticis. Un tagad tā baltā krāsa tāda pabalējusi, ko lai viņš Arvīds runā pats. Jūs dziedāt gribēsiet? Lūdzu, tad nedrīkst. Nu labi, tad es no atmodas laikiem vienu dziesmu atceros, uzrakstīju 80. gados, pats dzīvoju laukos, iegādājos zirgu un sāku ar zemi pats. Es piedzimu 18. novembrī pie lielā slāča migas vēšupulī. Visapkārt suņurēja, bet tauta gavilēja, un, protams, laimīgs biju es. Visapkārt suņurēja, bet tauta gavilēja, un, protams, laimīgs biju es. Es Baltijas jūras krastā sev māju celu, un zirgu iegādājos sev tirgu pilsētā. Kā sirds man gavilēja, kad arklis zemi grieza, un bērni jautri skrēja līdz. Kā sirds man gavilēja, kad arklis zemi grieza, un bērni jautri skrēja līdz. Krāpjā plāršņā sarkans bruņinieks ar tankiem iebraucā. Kā sirds man notrīsēja, bet reizē gavilēja, ka Sibīriju redzēt reiz būs lems. Kā sirds man notrīsēja, bet reizē gavilēja, ka Sibīriju redzēt reiz būs lems. Pāris desmit gadiem es mājās pārrados, jo novembrī, kas zimuši, jau neiznīdēt tos. Kur šūpulis man kārts bija, tur tagad lielais lācis ir iegāzies ar vodkas pudelī. Kur šūpulis man kārts bija, tur tagad lielais lācis ir iegāzies ar vodkas pudelī. Es saku, mīļais lāci, draugs celies mājās, ej, tur Sibīrijas mežos vodku spaiņiem lej. Kā sirds man gavilēja, kad lācis mājās skrēja, un visi lāči aizskrēja tam līdz. Kā sirds man otrīsēja, bet reizē gavilēja, un visi lāči aizskrēja tam līdz. Un visi lāči aizskrēja tam līdz. Paldies, bet man onkuls atnāca un pateica, kaut kas zaļi jānodzied ir. Kaut ko par Latviju, labi. Par zaļo Latviju, labi. Es atvainojos tiešām. Nu jā, ko tad varētu? Labi, viena mana dziesma par pavasari. Pie dabas krūts es zaļo pienu sūcu un uzziedu, ka pavasaris jau, kā gaidīju un kā es viņu lūdzu, kad ziemas miegā zaļās laimes nav, kad ziemas miegā zaļās laimes nav. Ai, dzintenē, tu līgavā, savā jaunā zaļā plīvurā. Ai, dzintenē, tu līgavā, savā jaunā zaļā plīvurā. Es pieglaužos pie veca liepas zara, cik jauns ir viņš, kad salapojis ir. Un paskatos visapkārt zaļo pļavas, un pa kalni kā zaļi dimantī, un pa kalni kā zaļi dimantī. Ai, dzintenē, tu līgavā, savā jaunā zaļā plīvurā. Ai, dzintenē, tu līgavā, savā jaunā zaļā plīvurā.
lai dzimtenēm tu līgavā savā jaunā zaļā plīvurā. For you! Paldies Aivaram, tiešām. Viņš atbrauc no Cēsām ar visām šitām te tumbām un tādā veidā tie lauki vienmēr tām pilsētām mums te palīdz. Es nedaudz, šitas nav tāds vidus kluba pasākums, mītiņš vai kaut kāds tur tas. Mēs tiešām vienkārši bijām daži cilvēki, nu inicējam tādu kā nosaucam par tautas sapulci ar cerību. Sapulce ar cerību par cerību uz pārmaiņām. Nu, un atcerēties, nu, šeit tiešām tā arī es domāju, ka tā būs. Šeit ir tiešām sanākuši tie, kas jau pirms gadiem 25 pirms atmodas, ka nebija vēl nekādas struktūras, partijas, frontes, nekas, kas arī iedvesmoja un pacēla to sabiedrību Latvijas spārnos un principā, ja jūs atceraties, un jūs atceraties, tie, kas šeit ir atnākuši to atmodas pašas pirmsākums, tad jūs man arī varēsiet apliecināt, ka mēs sākam no nekā, mēs nebijam nekas, un mēs sākam no nekā. Un tā tas, un tas ir tikai vienīgais iespējamais ceļš, kā vispār var kādas pārmaiņas panākt. Tā ir tie, kas ir nekas, un sākam no nekā, un tādā veidā tad mēs arī mainījam savu, vispirms jau savu apziņu, savu domāšanu. Mēs atradam sevi ideālus, tad savā ģimenē, tuvākojos draugos šo ideālus liecinājam, un tādā veidā pienāk tāda stunda, kā saka, X stunda, kad kā uguns sausā zālē, kad pēkšņi mūs saprot, kad pēkšņi mums seko un turpina. Es arī, nu, tā ideja jau ir tikai faktiski ne man te runāt vai te vides kluba biedriem, bet faktiski jums, es gribētu, lai jūs sakat kādu vārdu un tā, kā man jau te teica, lai nebūtu šeit tāda tvaiku nolaišanu. Līdz kā tā parunājam un tad izklīstam pa mājām un viss turpinās pa vecam. Tā. Un tāpēc mums ir arī tā iecere šeit, kas jūs savienot, lai jūs satiekaties, lai jūs apvienojaties vienai vai otrai lietai. Ja, piemēram, kas ir pret zemes pārdošanu un ārzemniekiem, ja te kāds tāds sauciens būs, tad viņš arī organizē šeis parakstu vākšanas, tad brauc mājās vai tur Viļānos vai kur, vai pret mēža izciršanu nelietīgo vai kādām citām lietām. Tā ideja ir, kad iesaistīt jūs tādā konkrētā, mazā, pirmajā solī un tādā kopīgā darbībā, neko nešķirot. Mēs nekas te neesam, neko mēs nepārstāvam, bet ziniet, tieši tad, ka mēs neko nepārstāvam, mēs esam visbrīvāki. Mēs tad esam tiešām, kā saka, tautas daļa, ja? Nevis kaut kādas tur partijas vai ko. Nu, attiecībā vides aizsardzības klubie, ja es arī izmantoju izdevību, vienkārši pateikt, mums arī mūsu sajietā bija klienciemā, kurā kā tādu ideālu, Nu, kad mēs meklējam, ko darīt, un mēs sapratam, kad ar šais ideālās partijas meklēšanu un partiju kaut kādu atrast, un kas nu tagad izvedīs saulītē, kad tās ir partijas savu to ir izsmēlušas, un tā, to ceļu mēs redzam, kā atgriešanos pie tiešās demokrātijas, pie tautvaldības, ka faktiski partijas un visi šie partiju parlamenti vai partiju valdība, man liekas, ir viņu tāda tirānija ir jāpārtrauc, atgriežoties pie pašvaldībām, pie tiešās demokrātijas, kur cilvēki ievēl šīs pilsoņu komitejas, pilsoņu kongresu un tiešā ceļā arī ievēl konkrētos cilvēkus, pa kuriem viņi zina, ka,
kas viņi tādi ir, ko viņi dara, un, un, un tād bez šīs. Jo faktiski partija jau ir tāda, var jau cerēt, kad būs kāda partija, kur savāks 50 un cik tur 75 balss, bet nu, tas man liekas ir diezgan nereāli. Viņai būs jāiet koalīcijā šai visjaukākai partijai, un tai būs jānodot savu ideālu. Un, un, un tas ir viens no tādiem ceļiem, ko mēs gribētu mainīt vēlēšanu sistēmu, iedzīvināt šos, šo pašvaldību kā vēlēšanu, kā tie, nu, tiešās demokrātijas princips. Un, un tādā veidā mēģināt šīs pārmaiņas vērst uz labu. Bet galvenais, visu, visu tas priekšnoteikums ir, ir šī pašiniciatīva. Negaidīt, ka kāds kaut ko teiks te, no, no, no tribīnēm vai kur, bet vienkārši darīt pašiem un pārstāvēt vispirms paši sev. Es varbūt kā pirmam gribu dot vārdu profesoram, profesoram Ivaram, Ivaram Brīveram. Nu, varbūt, varbūt arī pateiks arī, nu, kādas idejas mums uz tām pārmaiņām. Paldies. Paldies. Latvijas patrioti. Daudzi no mums atcerās to dienu pirms 22 gadiem, ko mēs uzskatījām par sākumu Latvijas ceļam uz neatkarību. Arī es kādu laiku ticēju tam, ka es dzīvoju brīvā un neatkarīgā valstī. Taču man nācās vilties, un es sapratu, ka viena okupācijas vara ir nomainījis citu okupācijas vara. Man jautās, kas tad ir tā okupācijas vara, kas tagad ir okupējis Latviju? Lai atbildētu uz šo jautājumu, varbūt padomāsim, kas bija tā okupācijas vara, no kuras mēs atbrīvojāmies pirms 25, pirms 22 gadiem. Nu, daudz uzskata, tā bija Krievija. Man ir nācies runāt ar daudziem patiesiem Krievijas patriotiem, un es esmu sapratis, ka Krievija varbūt ne mazāk kā Latvija cieta no šīs svešās varas okupācijas, un ka tā nebija ne Krievu, ne kāda citas tautas okupācija, bet tas bija kosmopolitiska spēka, kosmopolitiskas varas okupācija, no kuras visas 15 okupētās republikas cieta vienlīdz lielā mērā. Tāpat tas ir tagad. Mūs nav okupējis ne Vācija, ne Grieķija, ne Zviedrija. Mūs ir okupējis sveša vara, ko sauc starptautiskais finanšu kapitāls. Un Eiropas tautas jau to sāk saprast. Un ir spēršas pirmos soļus, lai atbrīvotos no šī okupācijas varas. Man teiks, kur tad bija tanki? 40. Gadā mūs okupēja tankiem. Varbūt tāpēc arī tagad nebija tanku, ka saprata, ka mūs var paņemt bez tankiem. Ka svešai varai ir lielāks spēks. Vietējie kangari, kādu latviešu tautai nekad nav trūcis. Taču patiesībā pašreizēja okupācijas vara ir viltīgāka. Tā ir ložņājoša vara, kura mūsu neatkarību likvidēja soli pa soli. Vēl jau mums ir pietiekami daudz neatkarības atribūtu. Savs karoks, sava himna, sava nauda. Atkal atcerēsimies, ko mums māca vēsture. Iepriekšēja okupācijas vara, kad saprata, ka tautas ir sacēlušās pret viņu. Gribiet savu karogu, nu varbūt nevajag, bet lūdzu, ja gribiet, ņemiet, tikai ielieciet tur sirpu namuru. Gribiet savu himnu, nu labi, lai būtu. Gribiet pārstāvēt savu valsti olimpiskajās spēlēs un citās starptautiskās sacensībās. Arī nelabprāt, bet šeit patiesībā šī okupācijas vara bija diezgan piekāpīga. Un kurā brīdī viņi saprata, ka lieta ir nopietna? Tad, kad Baltijas valstis paziņoja par savus naudas ieviešanu. Lūk, un tas liekam liecina, ka reāli neatkarības stiprākais pamats ir sava nauda. No kuras mums uzurpējot varu, pašreizējie kangari stāsta, ka latvieši grib atteikties no savas naudas. Tie ir meli. Mums ir nepieciešams pirmkārt nosargāt esošos neatkarības atribūtus.
redzēt, mums teiks, jā, ir svarīgs izdevīgums. Kāds tad ir šis izdevīgums? Izdevīgums ir tiem, kuri grib pārdot Latviju. Viņi jau tiešā tekstā pasaka. Latviju pārdot par eiro varēs labāk nekā par Latviju. Lūk, tas ir viņa izdevīgums. Mēs, Latvijas patrioti, negribam Latviju pārdot. Tāpēc saicinu cīnīties par to, lai neļautu mūsu vārdā teikt, ka Latvija grib atteikties no savas valūtas. Mums teiks, ka mēs esam pārāk mazi. Lūk, tas vīrs, kur no šeienas redzam, teica, ka tas, cik liels vai cik cilvēks ir, atkarīgs no viņa gara. Nu, neredzam. Tie cilvēki, kur ir mazi savā garā, viņi laikam ir par to, lai Latvija atteiktos no savas valūtas. Rīgas doma aizgulē. Viņi tāds slavē šodien viens otru un svinīt butaforiskas neatkarības svētkus. Es negribu svinēt butaforiskas neatkarības svētkus. Es gribu dzīvot patiesi neatkarīgā Latvijā. Un tāpēc mums šodien ir jādod atbildes uz šiem jautājumiem. Vai mēs esam pietiekami lieli, lai varētu dzīvot patiesi neatkarīgā valstī? Jā, esam! Jā! Vai mēs esam gatavi aizstāvēt Latvijas pēdējās neatkarības paliekas un cīnīties par patiesi neatkarības atjaunošanu? Jā! Jā, esam! Un mēs šeit cīņā neesam vieni. Mūsu senču un dištēvu gari neapšaubām nostāsies mūsu pusē. Un viņi ir tepat. Krišānis Valdemārs, Kārlis Ulmanis, Auseklis, Andrejs Pumpurs, Oskars Kalpaks, Krišāns Barons, Rainis. Viņi ir mūsu pusē. Un tāpēc pabeigšu ar Raiņu vārdiem. Labāk mūsu galvas ņemi nekā mūsu valsti zemi. Dzimteni mēs nedodam nevienam naidniekam. Dievs svētī Latviju! Paldies, profesor! Patiešām paldies!